Nekustamā īpašuma kadastrālās vērtības pieaugumu un līdz ar to nodokļu slogu palielināšanu būtiski iedzīvotāja daļa nevar atļauties. Īpaši to izjūt pierīgas pašvaldības. Parādu summa pieaug, taču oficiāli noteiktā īpašuma kadastrālā vērtība ir neizprotama. Pierīgā daudzvietā krietni pārsniedz īpašuma tirgus vērtību. Ja netiks veikts izmaiņas, pieaugs to iedzīvotāju skaits, kuri no nākamā gada nekustamā īpašuma nodokli nespēs samaksāt. Tāpēc vairākas pašvaldības sākušas meklēt risinājumu. Ja nekas nemainīsies, no nākamā gada par 1500 kvadrātmetru zemes gabalu un 150 kvadrātmetru plašu māju Jūrmalas pilsētā, īpašniekam nāksies šķirties no aptuveni 1000 latiem gadā, šo summu samaksājot par nekustamā īpašuma nodokli. Pierīgas pašvaldību vadītāji sākuši celt trauksmi, tāpēc sagatavojuši priekšlikumus, kā līdzsvarot maksājumu, proti to pielīdzināt gan iedzīvotāju maksātspējai, gan īpašuma patiesajai jeb tirgus vērtībai. Kadastrāla vērtēšanas sistēma ir jāpārskata, lai tas rezultāts, ko mēs iegūstam, no kadastrāla vērtība, no kā mēs rēķinām nodokli, viņš ir saprotams. Priekš nākošā gada jābūt pašvaldībai, katrai pašvaldībai jānosaka šī iespējamā nekustamā īpašuma nodokļa samaksas apjoms. Pašvaldībām jādod tiesības noteikt šo apjomu savā teritorijā. Mēs esam par to, lai tiktu sakārtot kadastra vērtēšanas sistēma, kura ir ļoti neprecīza, kura bieži vien neatbilst tam, kas dabā ir. Valsts zemes dienests, kas nodarbojas ar kadastrālās vērtības aprēķināšanu, savukārt pārliecināts, ka tā lielākoties noteikti precīzi, bet problēmas radušās nepareizas nodokļu politikas dēļ. Šobrīd zemē uzlikts 7 reizes lielāks sloks nekā ēkai. Īpašuma kopējā vērtība veidojas no zemes un ēku kadastrālo vērtību kopsums, un šo te kopējo vērtību jāapliek ar saprātīgu nodokļu likmi. Tomēr ideju nekustamā īpašuma nodokļa apmēru pašvaldībām regulēt pašām, ierosinājis tieslietu ministrs, to atbalsta arī nekustamo īpašumu nozares speciālisti. Nemaksājot vai nespējot samaksāt, iedzīvotāji pašvaldībām palikuši parādā pat vairākus miljonus latu. Šis parāds visticamāk netiks norakstīts tāpat vien, jo pašvaldības to iekasēt plāno pat vēršoties tiesā. Varētu, teiksim, izmantot parādu piedzinēju firmas, ko nu, tas būtu tāds galējs līdzeklis jau. Jo cenšamies vienkārši nākt viņiem pretī, sastādīt kaut kādas vienošanās, ka viņi sekšos nu, pa daļām. Mēs vēršamies pret nodokļu nemaksātiem. Mēs izvērtējam, ja šī nodokļa nemaksāšana ir vairākus gadus, vairāk kā 3 gadus, un nodokļa apmērs ir vairāk kā 150 lats, ja mēs nododam tiesu izpildītājiem. Pierīgas pašvaldības uzskata, ka tās tiek piespiestas burtiski izģērbt savus iedzīvotājus, lai līdzekļus tālāk vēl ieskaitītu pašvaldību izlīdzināšanas fondā. Tāpēc šobrīd tās vienojušās kopīgi aizstāvēt iedzīvotāju intereses. Zandozola Balodi, Valters Blūms, Latvijas televīzija.